Re, viss ēters ir te! Saima pēc plašām debatēm pārapstiprinājusi valdības rīkojumu par ārkārtējās situācijas ieviešanu un ierobežojumu noteikšanu. Opozīcija debatēs pārmeta, ka ierobežojumi ieviesti novēloti un jaunie noteikumi diskriminē daļu sabiedrības. Stāsta Madara Līcīte. Lai arī valdības noteiktie ierobežojumi iestājušies spēkā, Saeimas deputātiem bija jālemj par to apstiprināšanu. Atbildīgās komisijas vadītājs Juris Rancāns uzsver, ka rīkojumā par ārkārtējo situāciju ietvērtie ierobežojumi ir gan pamatoti, samērīgi un arī nepieciešami. Tam gan nepiekrīt opozīcija pārmetot valdībai novēlotu rīcību, cilvēku šķirošanu un to, ka nevakcinētie pēc 15. novembra var zaudēt darbu. Ar šo rīkojumu valdība saka, ka tai nav izdevies pārliecināt cilvēkus vakcinēties pietiekamos skaitļos, lai novērstu krīzes slimnīcas. Un tagad tā izvalas piespiedu ceļu. Nevar rūpēties par Latvijas iedzīvotāju veselību, atņemot viņiem iztikas līdzekļus. To, ka ierobežojums COVID-19 izplatībai vajadzēja noteikt jau ātrāk, atzina arī koalīcijas deputāti, vienlaikus aicinot cilvēkus neriskēt ar veselību un vakcinēties. Premjeram ir jāuzņem līderību. Viņa loma kopīgā darbā pie vīrusa apkarošanas ir izšķiroša. Lai visi darītu savu darbu un vienoti stāvētu aiz vajadzīgiem, lai arī nepopulāriem lēmumiem. Es aicinu uzņemties katru antivakseri atbildību par slimnīcās mirušajiem cilvēkiem. Šīs nāves bija novēršamas ar vakcināciju. Lēmumu atbalstīja 54 deputāti, 13 bija pret, bet 18 atturējās. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.